Šais vasaras karstajās dienās, kad ļaudīm ir ļoti daudz praktisku darbu darām, kad daudziem ir atvaļinājums un vēlme to izbaudīt kopā ar saviem bērniem, kad ļoti daudz pāri ir izvēlējušies šo maģisko datumu 777, kā to datumu, kurā viņi savus mūžus ir nolēmuši savīt kopā, ir pilnīgi saprotams, ka neaiziet uz referendumu tāds skaits balsotāji, kā būtu bijis nepieciešams, lai referendumu uzskatītu par notikušu. Taču paldies visiem tiem, kas papūlējās un to izdarīja. Arī tas ir nozīmīgi un arī tas ir vērtīgi. Bet svarīgākais ir, ka referendums tika atbalstīts no tautas caur saviem parakstiem. Mēs saņēmām vairāk nekā cerēts un nepieciešams parakstu, prasot no tautas puses, lai referendums notiktu. Tālākais jau savā ziņā ir tehniska lieta. Man šķiet, varēja būt atšķirīgs rezultāts, ja referendums varbūt būtu noticis kādā citā dienā. Bet lai kā nu tas būtu, atcerēsimies, ka tie likuma grozījumi, pret kuriem prezidenti iebilda, šobrīd jau ir tādā veidā pārstrādāti, kad arī negatīva referenduma gadījumā viņi būs spēkā tikai vienu vienīgu dienu, un tad Saime jau ir pieņēmusi nākamo likumu, kas beigās dos to pašu rezultātu. Man kā valsts prezidentei tā tad atliek tikai paļauties uz Saimes godaprātu un goda vārdu, ka viņa jau savus iepriekšdotās apņemšanās nedomā mainīt. Vai Latvija pie kaut kādiem apstākļiem varētu atteikties no šīs deklarācijas? Nē. Šīs Saimes laikā.